Sveicināti NRK sporta parkā, kur šodien norisināsies Optibet futbola virslīgās 29. Kārtas spēle starp PFC Daugavpils un RFS komandā. Bija laba spēle. Pirmā puslaika bišķiņ viņi mums kad iesietāja, bija bišķiņ grūti, man liekas, no ārpus. Otrā puslaika, man liekas, bija labi ar bumbu spēlējām uzvarē. Kā jāskrien aiz mugurām viņām aizsarījām, es esmu svaigs un jāskrien. Nē, ir laba komunikācija. Visi spēlētāji ļoti labi, viņam ir pieredze, ļoti laba pieredze. Man bija viegli. Jā, 100%. Būtu jābūt gatavam. Paldies.